Tagad paceļ roku tie, kas atbalsta zīmi 30 km/h pie skolām. Šodien kopā ar drošas braukšanas skolu izveiksim kādu vienkāršu uzskatām piemēru. Mēs ikdien esam mazliet sapīkuši, ka pa platu ielu jābrauc tik lēni 30 km/h. Agrāk tak tā nebija. Un kam to tagad ievajadzējās? Sevišķi naktī, kad skolā neviena nav. Taču paskatieties lūdzu mūsu piemēru un tad izsakiet savas domas vēlreiz. Ir grūti noticēt gan policijas aicinājumu, gan manam tekstam, ka to vajadzētu ievērot 30 km/h ierobežojumu. Tāpēc veiksim eksperimentu un pārbaudīsim, kā ātruma starpība ietekmē bremzēšanas ceļu. Lūk, biķernieku trasa – ideāla vieta šī piemēra rādīšanai. Tātad pirmais piegājiens. Auto brauc 50 km/h. Atgādina, ka tas ir tik ātri, cik drīkst pilsētā, bet parasti plūsma ir vēl mazliet ātrāk. Auto brauc 50 km/h un tieši pie piloniem bremzē. Lūk bremzēšanas ceļš. Bet tagad paskatieties, cik garš būs bremzēšanas ceļš, braucot 30 km/h. Tā, kā tagad pie skolām ir paredzēts. Un bremzēšanas ceļš ir... Paši redzat, tie ir tikai pāris metri. Var pat teikt, auto apstājas uzreiz. Iztēlojieties šo starpību. Kļūst neomalīgi. Un kādu brīdi esam pat ar mieru braukt par skolu lēnāk, vai ne? Ja neticiet policijas aicinājumam un manam aicinājumam pirms šī eksperimenta, tad eksperiments pierādīja to, kāda ir atšķirības ar bremzēšanas ceļiem, braucot ar 30-50 km/h. Un tepat nevajag mērīt metrus, tas ir acīm redzami. Virspusē apskatoties, var teikt, ir divu mašīnas korpusi. Taču vēl vajadzētu pārliecināt tos, kamēr šo piemēru nepietika. Atcerieties, mēs runājam tikai par bremzēšanas ceļu, bet vēl nepieminēts palika tāds lielums kā reakcijas laikā veiktais ceļš. Un tas nu šo starpību starp 30 un 50 km/h padara vēl lielāku. Parasti 50 km/h reakcijas laiks ilgst apmēram 1 sekundi, vadītājs nobrauc vēl kādus 15 metrus, kuru laikā auto vēl nebremzē, bet vadītājs šķērsli jau ir pamanījis, taču vēl nav reaģējis un nav paspējis pārlikt kāju no gāzes uz bremzi. Kā jūs zināt, apstāšanās ceļu sastāv no divām lietām – reakcijas laika un bremzēšanas ceļa. Kā jebkurā eksperimentā cilvēki gatavojās eksperimentu veikšanai, un arī man reakcijas laiks bija apmēram pusi sekundi un tālāk ir bremzēšanas ceļš. Cilvēkam, kas brauc normālā satiksmē, reakcijas laiks būtu 1 sekundi. Tātad palielinātos arī šī atšķirība šinīs mērījumos un pavisam noteikti, ja vairs nebūtu divu mašīnu korpusu, bet tas būtu vēl lielāks attālums. Iedomājieties, kas tā ir par sajūtu, kad sadursme jau ir notikusi, bet jūs vēl nesat ticis līdz bremžu pedālim. Taču pavisam cita lieta ir braukšana 30 km/h. Tur reakcijas laikā jūs veicat gandrīz uz pusi mazāk attālumu, kā braucu nedaudz ātrāk, tas ir 50 km/h. Nu ko, vai tagad radās kaut kāds priekšstats, kāpēc kartām skolām jābrauc bišķi lēnāk? Un nav jau vairs tik traki. Pie daudzām mācību iestādēm ir salikts papildzīmes, kad zīme darbojas. Tā kā brauciet droši, bet prātīgi. Sarunāts!